Re, viss ēters ir te! Latviešu disidente Lidija Daroņina Lasmane atceras uzvaras laukumu vēl pirms otrā pasaules kara un šajā dienā izjūt ne tikai prieku, bet arī atvieglojumu. Teju 100 gadu piedzīvotajās Latvijas vēstures nestajās izmaiņās šodienu pēc viņas domām ir veicinājuši Ukraiņi, viņu spīts un karš, kurš reiz mūsu tautas piedzīvoto atkal ir parādījis skaudrāk tieši caur notiekošo karu Ukrainā. Bet viņi mums palīdzēja ar savu karetošanu. Viņi mums iedeva lielāku sparu. Un paldies Ukraiņiem par to. Un laiks ir pienācis pieminekļu krīzes. Es jau sen gaidīju, kad tas notiks, un biju pārliecināta, ka tam jānotiek. Es gan biju leģerī, kad viņu uzcēla 85. Gadā. Atbrauc mājās, un viņš tur tāds stāvēja. Mēs jau arī to pieminekli uzcēlām. Un es neatceros, ka būtu bijis kāds pretinieks, ka mākslinieks būtu atteicies to veidot. Un mums bija bailes no varas. Bet tagad mēs esam spēku saņēmušas. Mēs esam jau 30 gadus brīvībā.